kas tas? Skaties, zivis lido! Oho, cik te daudz visa kā! Iesim ātrāk! Un kas tas? Maksimā jūs vienmēr atradīsiet to, ko meklējat. Ikvien šeit gada gārda ēdieni. Virtuves tehnika ikdienas darba atvieglošanai. Kā arī lietas, kas ļaus radīt ko patiesi siltu un modernu. Un tas vēl nav viss? Maksimā par visu padomāts!